Jūs, manuprāt, ka visi esat pamanījuši, kas notiek ar Latvijas laikapstākļiem šonedēļ. Bet tas, protams, mani neaptur no ceļošanas pa skaisto Dienvidu Kurzemi. Starp citu, man jums ir viens tāds atjautības jautājums. Vai jūs zinat, kur vispār atrodas Vainode? Atbildes, protams, varbūt dažādas. Daudz teiks, ka Vainode atrodas pie Lietuvas pierobežas. Daudz teiks, ka Vainode atrodas kaut kur Kurzemē pie Liepājas. Abas atbildes, protams, ir pareizas. Taču vistuvāk būs tie, kuri minēja, ka Vainode atrodas foršajā un skaistajā Dienvidu Kurzemes novadā. Tad, kad es meklēju informāciju par Vainodi, es uzdūros tādu ļoti, ļoti interesantu faktu, ka Vainodē ir ļoti spēcīgi jauniešu handbolisti. Un tāpēc šodien ejam noskaidrot, ar ko man šie jaunieši vai handbolisti pārsteigs. Sveiks, treneri! Kāpēc tieši handbols? Pēc no bērnības. Es nemaz nemāk patīk brālis ievilkt tajā, viens no vecākajiem, un tā arī esmu palicis. Nekas nav mainījies. Nezinātājiem, kā izskaidrot, kas ir vispār handbols? Jo es esmu pacertējis, ka handbols ir vienkārši līdzīgs futbolam, tikai spēlēt rokām. Nu, diezgan vairāk arī kontakts ir handbolā. Mazliet tagad mazliet samazināts, bet kādreiz viņš bija diezgan brutāls, pielīdzināja pat hokejam arī vairāk. Kā tā? Jo tu arī tev metienu laikā tevi grūž, sit, raust, kniebi un tā tālāk. Tātad līdzīgs, piemēram, regbijam? Apmēram, jā. Cik vispār lielas ir tās sacensības? Tā kā cik daudz komandas aptuveni piedalās handbolā? Vai tas ir populārs sports? Latvijā tas nav populārs. Gan U14 grupā mums pagājušajā bija 9 komandas, U13 5. 5 vai 6 laikam bija, un U11 arī bija 8 vai 9. Bet tā citās ir vecuma grupās pat ir mazāk, bet nu, jā, nav tas populārākais sportovies Latvijā. Citās, citur, tā kā Vācijā tas ir ļoti populārs. Ot. Kā jūs sauc un cik ilgi spēlēt handbolu? Man sauc Elis, bet es handbolu spēlēju mazliet zem 2 gadiem tikai. Man sauc Mihails, es handbolu kādreiz spēlēju, tad es atkal vairs nespēlēju, tagad spēlēju apmēram pusgadu. Kāpēc jūs tieši izvēlējāties handbolu? Nu, es eju arī mūzikas skolā, tāpēc man nesanāca baigi laika, un te ir diezgan sakrīt laika, un tāpēc man ir brīvs laiks tā atnāk. Es izvēlējos handbolu, tāpēc, ka es esmu Vainodnieks, Vainodē handbols un handbols. Piestāv. Vainodas handbolam jau ir 50 gadi. Vai jums ir varbūt kāds rats, un piemēram vecāki vai vecāki spēlēt handbolu? Vecāki neviens, bet nu kā jau es pieminēju, brālis vienīgais. Cik ilgi viņš spēlē? Nu, tādā sakrā, ka viņam ir 30 gadi, tad 10 mošķi. Nu, arī īsti neviens, bet, protams, man vecāvam patīk handbols, un jā, viņš gribēja, lai es arī šeit nāku. Varbūt kādam no jums ir kāds piemērs, ka jūs ģimeni varētu spēlēt, jūs pat savas roku? Mans tētis spēlē, bet tagad ir treneris. Mans tētis arī tagad vēl sprojām spēlē, viņš arī laikam vēl spēlēs, droši vien. Mans Opis arī kadreiz spēlē, ka viņš bija jauns, un tagad arī viņš vairs nevar. Opis, tepat handbolu, Vainodē? Nē, Vainodē nē. Vainodē, ok. Vēl piemēri? Mans vectās spēlē arī handbolu, viņš bija vārdsargs. Tepat Vainodē? Jā. Mans tētis un mans krustās spēlē handbolu, un mans tētis joprojām spēlē handbolu. Mans tētis spēlēja handbolu, un tagad jau vairs nespēlē, vairākas gadus spēlē, un tā jā. Treneri, es pirmo reizi šito kaut kādu redzu Latvijā, kad sporta veids tiek nodots paaudzes. Jā, tas ir Vainodes vienmēr bijis, kad pastāv tas tikai uz ģimenēm, var tiek handbols mums turās tikai uz ģimenēm, ir bijis tā, ka laukuma atrodas, piemēram, ir, kā manā gadījumā ir mēs 3 brāļi, tad ir vēl 2 brāļi, un vienīgais, kam nav brālis, varbūt laukumā tas ir vārdsēks, bet tā, ka ir tiešām ļoti daudz ģimenes, kas tiešām ir visi pilnībā ir handbolā iekšā, un tagad piemēram, es trenēju pat savu vecumu un jaunatnieku, ko kopā spēlēs, un tagad dēlu trenēju, un tādi ir vairāk arī. Es pat esmu volejbolista, un man ļoti, ļoti patīk izmēģināt dažādus visādus interesantus sporta veidus un jaunas aktivitātes. Vai jūs šodien man uzņemsiet komandā šodien? Protams, jo volejbolistam īsmā ir diezgan līdzīga rokas kustība, un
Tā kā noder tas. Man vēl, man vēl. Paņem pirmais, jā. Paņem šeit pirkstos. Labi. Došu šeit. Grieca gārķi. Droši, nebaidies. Droši augšā. Vēl, mēģini sejā. Sejā? Jā. Tad es ja nenoķiet pat vajag. Droši. Pagadījums! Spriedze! Viens, divi, trīs, un mēs tā kā. Šis ir grūti. Šis ir grūti. Kreiso kājas ir sāks. Kā mēs tos trešam? Tu man atļāvi šeit to dabūt. Paldies. Paldies jums visiem, ka jūs man atļāvāt uzspēlēt pāris reizītes. Es atklāju kaut ko jaunu šodien. Un es jums visiem novēlu jums tiešām aiziet jaunajā sezonā, lai jūs visi kļūst par čempioniem. Vai jums komandai ir kāds uzsauciens? Jā, nu, laikam rokas kopā. Nenāksim. Okay. Visi! Kopā!